No šodienas līdz sestdienai Latvijas Nacionālajā vēstures muzejā notiks Ziemeļa Eiropas reģiona drošības un ārpolitikas fórums Rīgas konference. Šogad fóruma uzmanības centrā vairāki jautājumi, piemēram, Eiropas drošības nākotne, Ukrainas uzvara karā, sankciju ietekme uz Krievijas ekonomiku un, protams, arī daudz citi. Turpmākajās minūtēs intervija ar Latvijas transatlantiskās organizācijas vadus priekšsēdētāju Jāni Karlsbergu. Labrīt! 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 Apzinoties pašreizējo ģeopolitisko situāciju, jo fóruma centrā izvirzās Eiropas drošība. Kā jūs teiktu, cik trauslā drošības situācijā pašlaik esam? Ļoti labs jautājums, kurš tiek bieži uzdots. Un vienmēr viss sāk ar šo labo jautājumu. Drošības problēmas mums ir eksistējuši ļoti sen un patreiz. Ir diemžēl tā situācija, kā tas notika Covid laikā, kad praktiski visi Latvijas un jau citi reģioni īpaši iedzīvotāji kļuvuši par drošības speciālistiem. Redzot, cik daudz un sazarots ir mūsu drošības problēmas un aizsardzības. Līdz ar to pateikt, ka tā situācija ir kļuvusi slikta tikai tagad, ir pateicoties karam Ukrainā, kurā mēs redzam, cik agresoru valsts var būt nežēlīga, iznīcinot vienkārši mierīgos iedzīvotājus. Līdz ar to problēma drošības ir ļoti sakāpināta. Attiecīgi arī mūsu konferences ietvaros mēs mēģināsim analizēt un skatīties šo problēmu kopumu. Tātad tā nav tikai militāra agresija, kā jūs arī jau minējāt ievadvārdos. Mēs runāsim par ļoti plašu spektru konfliktu saistītajiem izaicinājumiem. Ja man būtu jāsaka, cik ir trausla šī situācija, nu, es domāju, ka mēs esam visai drošā situācijā, kādu šīs pasaules varētu būt. Tas ir tas sarežģītais jautājuma daļa, ja? Jo, lai kā negribētu mūsu ienaidnieki radīt šo vienu no naratīviem, ka NATO ir vaišs, viņi nespēj vienoties. Nē, tā nav. NATO ir ļoti spēcīgs, viņi ir vienoti, proti mēs esam vienoti, un man ir pilna pārliecība, ka mēs spēsim rīkoties. Attiecīgi, ja mēs skatāmies savukārt uz mūsu ienaidniekiem, un tāda viennozīmīga ir Krievija, mēs prognozējam viņu rīcību. Ja? Un šī ir spekulācija. Mm-hmm. To, ko mēs redzam kaujas laukā, patreiz to smago triecienu ir uzņēmusies Ukraina, bija spiest uzņemties. Attiecīgi šajā brīdī, ja Krievija izvēlētos jaunus izaicinājumus citās frontes līnijās, tā būtu manuprāt pašnāvība viņiem. Jā, Krievijas izrunātais karš Ukrainā ilgst vairāk nekā 2,5 gadus jau, bet, protams, ka Eiropas drošībai riskus rada arī vairāk kā gadu ilgstošais karš arī tuvajos austrumos. Tajā drošības kontekstā kopumā, vai Eiropa dara visu iespējamo, lai tiešām stiprinātu savu drošību? Nu, vai visu iespējamo? Nu, noteikti nē. Bet problēma, tā kā man ir zinām pieredze arī aizsardzības jomā, tā problēma ir, ka ja mēs to neesam darījuši, tas ir līdzīgi kā ar sportu un treniņiem. Tu nevar sasniegt nekādus rezultātus, ja tu sāc trenēties tikai nedēļa iepriekš. Ja? Un šī gadījumā tā Eiropas problēma ir bijusi, ka mēs esam dzīvojuši tādā ļoti labā komforta zonā. Un daudzus gadus par to vienkārši neesam rūpējušies. Tāpēc es sāku šo jautājumu, ko arī cilvēki sāk apzināties, cik lielā mērā drošība ietekmē mūsu ikdienu. Bet pat labam, kas tad ir tas, kas trūkst? Pat labam ļoti daudz, kas joprojām trūkst. Nu, mēs dzirdam no speciālistiem, no politiķiem arī, cik lielā mērā industrija kapacitātes tiek celtas. Es neesmu industrijas speciālists, nesakoju tik precīzi, cik lielā mērā mums paaugstinās šīs ražošanas kapacitātes. Jo, nu, taču nav noslēpums, jo, cik lielgabala lādiņi tiek izšaut vienas dienas laikā. Tie ir nenormāli apjomi. Attiecīgi industrijām jāspēj ražot, valdībām jāspēj pasūtīt. Nu, jābūt šīm rezervēm. Ja? Tas es minu tikai lielgabala lādiņas. Ja? Šis spektrs ir plašs. Līdz ar to tas ir viens militārais sektors. Otrs, cik lielā mērā mēs spējam, man liek, tas ir ļoti būtisks jautājums, ko arī mēs mēģināsim konferences laikā, risināt šo miedarbību starp saksim, valdībām, valsts institūcijām un sabiedrību. Jo lielā mērā tā ir mūsu ticība, arī mūsu
pārstāvjiem, priekšpārstāvjiem, politiķiem. Un to, tas ir tieši tas, ko mūsu ienaidnieki cenšas mūs graut, šo uzticību. Precizējot, sakot mēs, jūs runājat nevien par Latviju, par Eiropas Savienību. Protams, protams, jā, es runāju par mūsu rietumu demokrātiskajām valstīm. Ja runājam par Krievijas īstenoto karu Ukrainā, nu, kā pat labam ir atkarīgs tas, vai Ukraina tiešām spēs gūt panākumus kaujās, daudz spēcīgākus, tā lai arī tā nodrošinot uzvaru karā. Es neesmu militārais eksperts, tiesa, esmu daudz gadus pavadījis ciešā tuvībā ar mūsu militāriem kolēģiem. Lielāks atbalsts noteikti no rietumu valstīm. Un šī gadījumā, jā, tie ir ieroči, tās ir munīcijas. Tās ir pilnīgi noteikti. Atļaujas pilnīgi noteikti. Grūti ar tiem vienotiem lēmumiem noteikti rietumu pusē? Ne, tur nav vienot lēmumi. Tie ir katras valsts lēmumi. Tie ir katras suverēnas valsts lēmumi. Viņi lemj par to, ko viņi dara. Un mēs redzam, ir dažādas piegājieni, ja? Dažādas situācijas interpretācijas. Kāds tam ir pamats, mēs varam tikai minēt. Es negribētu teikt, ka ja mēs ļautu, proti, Latvija ir ļāvusi to, ko mēs esam devusi, bet pieņemsim Amerikas Savienotās valsts ļautu darīt, ka tas radītu uzreiz fundamentāls izmaiņas fronts līnei. Bet pilnīgi noteikti tas atvieglot situāciju, es domāju, civiliedzīvotājiem, tas patālināt to fronts zonu no joprojām, teiksim tā, no pilsētas, kuras būtu tālāk no karadarbības, jā, ietekmes zonu bumbošanas, jā, un aviācijas uzlidojumiem. Jā, nu vēl mēs bieži dzirdām Vladimira Putina kodolkara retoriku. Ko tas nozīmē? Kā to skaidrot, vai Putinam ir atomkara plāns? Nu, kara plāni viņiem ir ļoti sen, tie plāni no padomju laikiem bijuši, viņi nekad nav pazuduši. Ja? Un vienā brīdī, principā, pilnīgi precīzi var pateikt, ka 2014. Gadā pēc Krimas un Ukrainas pirmā kara viļņa Putins publiski atzina to, ka viņš ir apsvērs iespēju lietot kodolieroči. Tā kā šis arguments, ka tikai tagad viņš sācis runāt, nē, tas jau publiski ir pastāvējis tātad 10 gadus. Ko tas liecina? Es domāju, ka tas liecina par to, ka Krievijai iet ļoti grūti. Viņi rada, protams, šo fasādi, ka viņi turpina uzbrukt, viņi turpina iekarot jaunas teritorijas. Ja, tas ir viens no viņu narratīviem, ko viņi ļoti plaši, principā, iebiedo rietumu valsts. Tā skaitā arī Ukraiņas, un kodolkara draudi, manuprāt, ir tikai pierādījums tam, cik slikti viņiem iet, cik liels ir viņiem problēmas. Ja runājam par pēdējo drošības padomu, tā saukto drošības padomu, kurā viņš ierosināja jaunu doktrīnu, tad, nu, kādas doktrīnas Krievijā? Nu, tur, ko izlem, to dara, ja? Šī gadījumā tas ir pilnīgi noteikti blefs. Jo, ja viņi izdomās kaut ko darīt šajā jomā, tad viņiem būs jārēķinās, ka visi viņu draugi vai klusie atbalstītāji vairs nevarēs būt viņu draugi. Es ļoti šaubos, ka Ķīna spēs, ja var tā izteikt, es sagramot šādu Krievijas gājienu. Tā kā, nu, manuprāt, tas ir blefs, un viņi cenšas vienkārši izmantot, kas nu ir atlicis viņu arsenālā. Drošības un ārpolitikas fórums Rīgas konferences no šodienas līdz pat sestdienai. Rīgā daudz un dažādi eksperti ir ieradušies arī uz šo konferenci. Kā jūs, protams, arī konferences kontekstā teiktu, kas ir Latvijas drošības garantijas pat labaņi? Nu, Latvijas garantijas ir mūsu cilvēki un NATO. Šeit šobrīd arī šai sarunai liksim punktu. Paldies šorīt par sarunu.